Latvijas gāzes apgādes lepnums Inčukalna pazemes gāzes krātuve, atveroties brīvajam tirgum, varētu izrādīties nevajadzīga. Tāds iespējas var rasties, atskatoties uz šonedēļ notikušajām diskusijām par šā objekta tālāko finansēšanas modeli. Kamēr krātuves operatori vēlas garantēt un nemainīgu naudas plūsmu, draudot pat ar daļēju krātuves slēgšanu, sabiedrisko pakalpojumu regulators šīm prasībām sola nepiekāpties. Tikmēr krātuvē glabātās gāzes daudzums kļūst mazāks. Vai šajā situācijā ir pamats satraukumam, skaidroja Kārlis Roķis. Inčukalna pazemes dabas gāzes krātuves savā laikā vēsturiski ir projektēta vismaz priekš 2,3 miljārdiem izmantojamās aktīvās dabas gāzes. Arī šeit uzstādītās iekārtas ir domātas nominālajam darbam vismaz ar šādu maksimālo gāzes apjomu. Tomēr, cik daudz tiks glabāts pēc tirgus atvēršanas, aizvien nav zināms. Tiesa eksperti gan norāda, ja šīs iekārtas netiks darbinātas ar maksimālo jaudu, tās var izrādīties neefektīvas. Šajā apkurss sezonā Inčukalna krātuvē glabāts krietni mazāk patērētājiem domātas dabas gāzes. Iemesls Igaunijas un Krievijas atteikšanās no šī pakalpojuma. Enerģētikas ekspertu Reinu Āboltiņu tas nepārsteidz. Inčukalns, manuprāt, nestāvēs tukšs brīva tirgus apstākļos. Tas, protams, Krievija savas paradumus maina un būtu bijis naivi iedomāties, ka Krievija mūžīgi mūžos glabās Inčukalnā sev nepieciešamo dabas gāzi. Krievijai pašai ir intensīvi notikusi dabas gāzes cauruļvadu būvniecība, arī krātos viņi būvējuši Ziemeļrietumu reģionā. Tā kā Krievija diversificējusi savus enerģetiskās drošības riskus, mazinājusi tieši tāpat, kā mēs to gribam darīt. Speciālisti gan liež, ka nākamajā sezonā gāzes varētu būt vēl mazāk, jo daļa tirgotāji centīsies ietaupīt piegādes izmaksas, izvairoties no gāzes glabāšanas krātuvē. Tas nenāks par labu pašas krātuves tehniskajam stāvoklim. Urbuma atplūdīs, iesūknētā gāze aizplūdīs augšējos slāņos un kļūs maz kvalitatīvāka. Pakāpeniski samazināsies arī krātuves ietilpība. Kā teiksim, Gazprom zinātniskais institūts rekomendē, viņi rekomendē, ka šai aktīvajai gāzē ir jābūt orientējuši ne mazāk kā miljards. Un arī tad šie procesi, jebkurā gadījumā notiks. Un ja pēc tam būs interese un vēlēšanās atgriezt gāzes krātuvi atpakaļ plānotajos parametros, tas prasīs gadus, viennozīmīgi gadus, nu, pēc prognozēm līdz 5 gadiem. Nevar būt daļai dzīvība un daļai grūtniecība. Gāzes krātuvē nu strādā, teiksim, samazināts jaudas apstākļos, kā mēs minējam, kam gan jāveic aprēķini, vai viņi, teiksim, nestrādā. Šodien notikušajā Saeimas tautsaimniecības komisijas sēdē gāzes krātuves īpašnieku uzņēmumu Konexus Baltic Grid vadītājs Aigars Kalvītis piedāvāja divas izvēles – celt uzglabāšanas tarifus vai ieviest socializācijas maksu, kas būtu līdzvērtīga OIK maksājumam elektroapgādē. Ja krātuves izmaksas netikšot dalītas uz visiem, būšot strauji jāceļ tarifi. Savukārt Inčukalnā gāze nebūs izdevīga glabāt taisnā ceļā no cauruļvadu, to patērētājiem varētu piegādāt arī otrs Kalvīšu vadītājs uzņēmums – Latvijas gāze. Par ko mēs runājam? Par brīvu bardaku vai par drošu tirgu? Un es šobrīd strādāju šajā nozarē, es atbalstu drošu tirgu. Tam jābūt ir primāram. Jo tāpat tā kā pārtika, tā arī siltums un enerģija cilvēku izdzīvošanas jautājums. Ar to nevar spēlēties. Tās nav ne zeķes sintētiskas vai kokvilnas vai kāds cits produkts, bez kura varbūt var iztikt. Un ja mēs ar dažiem bezatbildīgiem lēmumiem iznīcināsim Inčukalnu, tāpēc 10-15 gadiem mēs skatīsimies tāpat kā uz Ventspils naftas tukšo trubu un priecāsimies, cik mums daudz metālūžu Latvijā atrodas. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija šādas Konexus prasības uzskata par atklātu spiedienu izdarīšanu, jo prasītos solidaritātes maksājumu regulātoram liedz noteikti arī likums. Atrast optimālo cenu, kas garantē visaugstākos ieņēmumus un vislabāko piepildījumu. Tas ir veids, kā skatīties uz krātuves pakalpojumu atvērtā tirgus apstākļos, jo tiešām šī brīža enerģētikas tirgus regulējums faktiski paredz, ka krātuve strādā konkurences apstākļos. Krātuvei ir jākonkurē ar to gāzi, kur ir iespējams piegādāt pa cauruļvadiem, neizmantojot uzglabāšanas pakalpojumu. Jo nevienā konkurences biznesā nav tā, ka ja man patēriņš krītās, tad es varu pacelt cenu un cerēju, ka es nopelnīšu vairāk. Līdzīgi uzskata arī ekonomikas ministrs. Brīvā tirgus apstākļos mēs nevaram uzlikt kādam obligāti par pienākumu nodrošināt Kalvītim tādas un tādas apjomas. Ja? Tie apjomi mainīsies, būs siltākas ziemes, būs augstākas ziemes un siltākas, un tā tālāk tas būs ciklisks process. Bet tā, ka tas nefunkcionētu, mums šī brīdī nav informācijas mūsu rīcībā, ka būtu apdraudējums, ka šī sistēma turpmāk varētu funkcionēt. Kā piemēram amatpersonas min Lietuvas ķīmiskās
rūpniecības giganto Ahema, kas ilgstoši izrāda interesi par gāzes glabāšanu Inčukalnā. Šī uzņēmuma gada patēriņš vien ir krietni lielāks nekā visā Latvijā. Tāpat gāze Inčukalnā soli glabāt Latvenergo un citi lielie uzņēmumi. Kaut lielākā daļa tirgu regulējušo normatīvo aktu jau ir izstrādāta, regulātora atzīst. Visus riskus paredzēt iepriekš nevar. Tāpēc tirgumu atvaroties, tos varētu nākties pielabot, tostarp attiecībā arī uz krātu. Kārlis Roķis, Ainis Kupšs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.